Limbāžu rajona tiesā šodien sāk izskatīt kriminālu lietu, kurā par kukuļa pieņemšanu tiek tiesāts bijušais Latvijas dzelzceļa vadītājs Uģis Magonis, bet par kukuļa piedāvājumu izteikšanu un nodošanu tiek tiesāts igauņu uzņēmējs Oļegs Osinovskis. Lietu pēc būtības šodien gan nesāk izskatīt. Tiesnesis vērtēja advokāta lūgumus. Turpina Zandozo Balode. Tas bija lielākais skaidrs naudas kukulis, ko korupcijas novēršanas un apkarošanas birojam jebkad izdevies pārtvert. Pirms diviem gadiem knap ziņoja, ka netālu no Latvijas un Igaunijas robežas Latvijas pusē ar 499,500 eiro jeb nepilnu pusmiljonu izdevies pieķert toreizējo Latvijas dzelzceļa vadītāju Uģi Magoni. Apsūdzība par kukuļu piedāvāšanu un nodošanu uzrādīta arī igauņu uzņēmējam Oļegam Osinovskim. Tas ir saistīts ar SIA Latvijas dzelzceļa ritošā sastāvu servisa veikto iepirkumu attiecībā par Igaunijā reģistrētā uzņēmuma acīs sabiedrības Kinestrel īpašumā esošo 4 dīzeļu lokomotīvu iegādi. Lai šis iepirkums tiktu labvēlīgs Igaunijas uzņēmumam. No lietas materiāliem izriet to, ka šī kukuļa summa tika samazināta. Sākotnējā kukuļa summa, par kuru tika runāts, tie bija 800,000. Un no sarunām izriet to, ka šī summa ir bijusi piesaistīta attiecīgiem lokomotīvu skaitam. Pēc divu gadu izmeklēšanas šodien Limbažos notika pirmā tiesas sēde. Krimināla lietas nokļūšana Limbažu rajona tiesā bija pārsteigums, jo prokurora lietu nodeva Rīgas Latgales priekšpilsētas tiesai. Tiesnesi, kurai datorizētā sistēma lietu piešķīra, jau nākamajā dienā to nosūtīja Limbažu rajona tiesai, jo noziegums ticis pārtraukts tai piekritīgajā Salacgrīvas novadā. Lietai nozīmētais tiesnesis Kārlis Jansons līdz šim bijis saudzīgs pret cigarešu kontrabandistiem un dzērāju šoferiem. Skandaloza lēmuma dēļ viņu sodījusi arī tiesnešu disciplināra kolēģija par neatbilstošu rīcību un likuma par tiesu varu pārkāpumu. Man nav nekādu pamata apšaubīt tiesas objektivitāti, tikai tāpēc, ka šī tiesa neatrodas Rīgā. Tāpat kā iepriekš arī šodien ierodoties uz pirmo tiesas sēdi, abi apsūdzētie vainu inkriminētajos noziegumos neatzīst. Kas tā bija par naudu, ko jūs mašīnā atrodāt? Nevajag, jums nekintās. Tiesa, tāpēc ir vai tiesa. Uz tiesneša jautājumu par tiesas sēžu atklātumu apsūdzētie neiebilst, taču lūdz, lai tiesas sēdes netiktu ierakstītas un filmētas. Tam piekrīt arī prokurore. Šo lūgumu tiesnesis apmierina. Tāpat tiesnesis apmierina lūgumu samazināt Uģim Magonim drošības naudu no iemaksātajiem 400,000 līdz 200,000 eiro un atceļ aizliegumu abiem apsūdzētajiem tikties. Savukārt aizliegumu Magonim pamest valsti bez atļaujas tiesnesis atstāja spēkā. Tas gan līdz šim Magonim nav traucējis doties ārvalstu komandējumos. Lūgumi par izbraukšanu no valsts tika pieteikti vairāk kārt. Tie ir tikuši apmierināti. Tātad arī viņš ir izbraucis un atgriezies procesu virzītāju norādītos laikos. Osinovskim šādu aizliegumu nav bijis. Magonu viņš neesot redzējis divus gadus. Esmu pēc viņa noilgojies. Neesmu divus gadus redzējis. Divus gadus nevarēju ar viņu sarunāties. Pirmoreiz satiku tiesas zālē. Viņš ir ļoti izmainījies pa šo laiku. Žēl. Mēs principā ar viņu bijām draugi. Oļega Osinovska aizstāvība lūdz tiesu kriminālu procesu sadalīt un to daļu, kas attiecas uz Osinovski, nodot iztiesāšanai Igaunijā. Šo lūgumu tiesnesis neapmierina. Tā kā gluži vienkārši Latvijas Republikai nav jurisdikcijas tiesāt ārvalstnieku par kaut ko, kas ir izdarīts ārvalstīs. Tiesa, kā visi dzirdēja, diemžēl manam viedoklim nepiekrīt. Osinovskis apsūdzībai nepiekrīt, norādot, ka notikusi kļūda. Mūsu interesēs un Latvijas valsts interesēs pabeigt pēc iespējas ātrāk, tā kā šodien valsts reputācija, kā tā attiecas pret ārvalstu investoriem, kā arī mana personīgākā Latvijas ārvalstu investoru reputācija ir apdraudēta, protams. Mums tas ir ātri jāpabeidz, lai visiem pierādītu, ka tā ir reāla kļūda. Šodien tiesā uzklausīti tikai aizstāvju lūgumi. Nākamā tiesas sēde sasaukta tikai nākamgad. Tiesā norāda, noslodzes dēļ nav iespējams atstatīt tiesnesi no citu lietu izskatīšanas. Limbažu rajona tiesā vispār ir tikai 4 tiesneši, no kuriem krimināla lietas skata tikai 2. Tas ir tiesnesis Kārlis Jansons un tiesa priekšsēdētāja Jāja Miķelsona. Krimināla lietas mums nāk iekšā arī tādas, kuras ir jāizskata saīsinātos termiņos, tas ir 15-30 dienu laikā. Mēs vienkārši nevaram atļauties tādu greznību. Tie kādam tiesnesim nedot lietas vispār.
Tiesā norāda, ātrāka lietas iztiesāšana nav iespējama arī advokātu aizņemtības dēļ. Zandozola Balodaigars Kovļevskis, Latvijas televīzija.